Uzdāvini karti, kas aizvedīs pie ideālās dāvanas. Ideālā dāvana ir kādā no Dominas vairāk nekā 170 veikaliem. Domina, lai sanāk. Par pirti! Par pirti! Par veselīgu dzīvi! Par dzīvi! Par gardu ēdienu! Par gardu ēdienu! Vitautas 100 gadu dzirkstošu minerālvielu. Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta Godīgi es, tā kā pavisam, bet es zinu, ka es to neizdarīju. Pārāk Tu esi vāju. vāju. Es esmu pa vāju to izdarīt. Tev raksturs ir pa vāju. Man raksturs pa vāju izdarīt paštāvīgi. Nē, bet ir bijuši tāds noskaņojums, ka uz to pusi, jā? Nē, ir bijuši, tādi. Mēs tur ar visiem mēģinām runāt un nevienam neatpēc. Vēl joprojām mēģinu to darīt un laikam pa daudz jau esmu visu kaut kur jau visiem apnicis un neatceros, kam to Nē, vēl tu esi karsts, kamēr es vēl ir okei. Matuļa kungs uzdeva tādu nekonkrētu jautājumu, nekorektu jautājumu par ģimeniskām lietām, un es tās atbildēju. Ja tu uzdod jautājumus man tikot par analītiku, tev tur par kaut kādu, tur zini, tur ballēšanos, un tad tev ir ko interesantāk Ballēšana! Nē, bet tas ir Seksa tēma, Ansi, kā no federācija gādām. Tur bija tās stēles, un viņš uzrakstīja dienā, viņš uzlika pa veselu vācu. Vaiders Ansis Tini Prāv. 5, laikam, 1000 kartiņas jāparaksta, un par katru bija kaut kāds, es neatceros, 50 centi vai kaut kas Ozoliņam bija dolārs, Ozoliņam. Jā, kaut kā. Un tad tu tagad uzreiz parakst, un tad tā kā savā galvā viens bija apliecina. Sieviešu žurnāls visvairāk lasties vīrieši. Tā ir. Un dzīvē nevar saprast sievieti, ja es stūri lasu to tai žurnālu. Voti veču, ne? Lūla aikot vienam džekam ar pārtikas plēvi mašīnu aplīmējām, bet kaut kas NBA bija tā izdarījis, un tā mēs domājam, ko lai izdara arī tāda pilniskā, un paņēmām arī aplīmējām. Tu sēdi, noliec to klausos. Tu saproti, kaut kāda pilnīgākā viņa, bet tā kā tu esi jaunais, tad tu tā kā noēsi. Mans bračku šī aizgāja no basketbola zolēm. Jā? Apsvēl. Bet es zinu, kāpēc. Katrā sporta veidā savu klubu, tur ir, teiksim, svītīgi, tur ir daudz. Tāpēc. Esiet sveicināti, dāmas un kungi. Kārtējā sporta sarunu šova Eksi epizode ir klāta. Atkal esam tirdzniecības centrā Domina Shopping un ar mani atkal kopā ierastais sestās sezonas sastāvs Ansis Medens, Jānis Sprukts un Žans Pēners. Nu ko, kolēģi, esiet sveicināti. Pavasars vēl tuvāk, noskaņojums vēl labāks, vai ne? Beigās aprīlis ir klāt, kolēģi. Aprīlis jau. Nu, to jūt, vai ne? Tieši tā. Kas noticis jūsu dzīvēs kopš mūsu pēdējās tikšanās reizes? Saule ir atnākusi no Amerikas, atvedis te viens. Viņš aizveda? Nerādīšu, pirkstu to roku rādīšu. Jo depresīvi bija tie 2 mēneši. Drausmīgi. Nenormāli bez tevis bija. Uvēls bija depresīvāks. Jā, atveda sauli. Nē, bet es nezinu, šito, es nezinu, nestāstīju, bet tiešām ir tā, ka jums ir garāka nakts, jo mums vairāk izstrādājas melatonīns. Tas ir mums dabiski tā ir. Un melatonīns, viņš nomāc dopamīnu. Dopamīns ir laimes hormons. Viņš nomāc dopamīnu ar domu, ka, ja ir tumšs, tad tev ir jāiet gulēt, priekš kam tev priecāties. Ja tu būsi baigi priecīgs, tu nevarēsi aizmigt. Līdz ar to melatonīns nomāc. Līdz ar to mēs tiešām 6 mēnešus gadā, kamēr mums ir tā garā ziema, mēs esam tīri hormonāli nomāktāki, un tas ir dabiski pierādījis. Bet toties vasarā mums ir labs noskaņojums, jo mums ir ļoti gara diena, un organisms domā, super, viss ir labi. Mums to dopamīnu nevajag nomākt. Tā kā citās valstīs nav tik izteikti kā pie mums, un tāpēc jau ir tās viss tur Somijās, tur pašnāvību skaits. Vislielākais, tas ir tīri. Arī viņiem it kā viss ir nosacīti kārtībā. Naudu miljonāri pakarās tur visi. Aptuveni, tas ir tīri dabiski. Tagad cilvēki, kuriem ziemā ir slikti, nepārdzīvo, tam visam ir... Par nāvi sākam runāt. Nē, tam ir loģiski. Pa prieku bēdām tu uzreiz pa miljonāru nāvēm un marās. Kā jums gāja? Labi, mums ir labi. Ir atšķirības pašnāvību neuztaisīt. Nē, tam ir dabiski iemesli. Nevajag pārdzīvot. Bet viss ir domājuši par pašnāvību. Jā? Hans?
Nē. Es nē. Nē, es esmu tādu, teiksim, cilvēkiem ceļojumos runājot, ļoti daudz aizdomājuši. Godīgi, tad, kad pavisam, bet es zinu, ka es to neizdarīju. Pārāk labi. Es esmu pa vāju to izdarīt. Tev raksturs ir pa vāju. Raksturs pa vāju izdarīt pašnāvības. Nē, bet ir bijuši tāds noskaņojums, ka uz to pusi, jā? Nē, ir bijuši tādi, bet tās ir kaut kādas pilnīgas, jo mums tās domas dažreiz, kas ir galvā, tas liekas, tas nav mūsējās. Kaut kādās. Nē, ir dažādas, ir ļoti daudzi domājuši uzņēmēji, biznesmeņi un tā. Dažādi ir. Ziemeļos pats par sevi. Kas par iesākumu raidījumam? Tas tieši otrādāk. Man galvenais ir, es gribu pēc iespējas ilgāk nodzīvot. Es mēģinu, man tas ir. Cik tu gribētu ilgi nodzīvot? Nu, cik vien varu, tāpēc es tā mēģinu dzīvot. Veselīgi. Veselīgi uz tādu vairāk domu, jā, kad ilgāk nodzīvot. Žanis vairāk zinu vecus smēķētājus nekā dakterus. Dzīvē baigi paradoks notiek. Varbūt tu vairāk viņiem pievērs uzmanību, pasies vecs un vēl pīpē, un tā viņš paliek atmiņā. Viņš nav vecs, vienkārši viņš izskatās. Viņš 60. Ja uz tēmu varam negriezt, mēs jau iesākām par depresijām. Aiziet, Anci, izdaram to, kas ir jāizdara, uzgriežam Domina Shopping tēmu ratu. Un kas tad mums uzgriežas? Join Up. Join Up, manuprāt, pirms 2 nedēļām uzgriezām arī, vai ne? Jā. Bet tas mums netrauc, kā saka, cita tēma, cits raidījums. Join Up mums piedāvā tēmu, jā. Tēma, kas izskanēs, starp citu, pirms kaut kāda laika, vai sportista pienākums ir runāt ar sporta žurnālistu? Tāds pavisam vienkārši jautājums ievadam. Pienākums nav. Pienākums nav. Pienākums, es tā domāju. Man liekas, dažreiz gan līgumā jau ieliek, ka tev ir... Tas ir Amerikā. Un te ir, man liekas, dažādi. Jā, tas jau ir labi. Man liekas, ka es kaut kur esmu lasījis, ka man bija rakstīts, Eiropā, ka ir jārunā mēdī. Nav. Eiropā nav. Tev ir bijis. Man liekas, ka līgumos kaut kur es esmu lasījis, ka tev ir tad pienākums piedalīties reklāmas un mēdīju pasākumos, tur, kas saistīti ar komandu, ar kaut kā. Jā, bet tas nav žurnālists. Tas tā kā nav... Tas ir pienākums komandu. Jā, žurnālistiem nav droši vien pienākums, bet es nezinu, es atceros izlasē un tā, ka ir kaut kāds tur jārunā 2 un tad pasaka, jums jāiet. Un ja viņi sāka teikt, tur nostīt nē, tad tas ir tāds, ka bišķiņ kaut kāds sākās interešu konflikts, ok, izlasē tev nemaksā naudu, bet komandā, tas tā kā jau bišķiņ ir tāds, ja tev pasaka, ka jāiet runāt, tad ir jāiet runāt it kā, Man no mēdīja puses varbūt netika interesanti, bet skatītāji, kas nezina, tad pēc lieliem turnīriem, lielām spēlēm, jums tas ir pasaules hokeja čempionāts, jums tas ir Eiropas čempions, vispār visas lielās spēles, tā sauktā mix-zona, kur jums obligāti visiem jāiziet cauri, vai ne? Visiem jāiziet cauri, bet kāds ir noteikums, tev jau līguma izlasē spēlēt neparaksti. Tas ir tāds nerakstītais likums, ka tev jārunā. Pēc tam sākās tas variants, ka viens ir izgājis un atteicis, un tad ienāk menedžers un saka, kāpēc tu tā izdarīji, viņš tur uz emocijām sāk maukt pretī, un tad tā ir tā, un tad pēkšņi kaut kādam jaunajam aiziet, tu tur viņa vietā parunā, vai arī viņam dažreiz, man liekas, ka vienreiz ir bijis, ka aizēja vēlreiz izēja cauri, un tad tur diršās, bet laikam beigās aiziet. Kaut kā tā, man liekas, tas viss, bet precīzi nezinu, jo es vienmēr tur ar visiem mēģināju runāt, un nevienam neatteicu. Vēl joprojām mēģinu to darīt, un jau laikam pa daudz jau esmu visu kaut kur, jau visiem apnicis. Neatceros, kam ko stāstīt. Nē, vēl tu esi karsts, kamēr esi eksos. Vēl ir okei. Man liekas, tur ir atkal tās emocijas tajā brīdī, kad tu esi tajā spēlē un kamēr tu viņus mēģini tikt vaļā pēc negatīvām vai pēc pozitīvām, jau parasti visi tā kā vairāk runā. Bet tā doma ir kas runā, vairāk var un spēj, un ir tie, kas grib noslēgties. Arī pēc uzvarētām, kas negrib daudz ko pateikt, tāpēc tur jau vajadzētu atkal būt pēc pakāpes, cik Kurš tu biji, Jāni, kā tev liekas? Kurš es biju? Jā, pie kura kategorija? Viņš jau dažreiz visu arēnu uzrunā. Man meta zem tanka samērā bieži, jo es varēju kaut ko pateikt, teiksim tā. Bet es neuzskatu, kad es tur baigi izcili runāju vai izcili es varbūt varu izteikt, teiksim, tādās individuālās sarunās vairāk, par ko es domāju un izteikties, bet kaut kādās intervijās es atkal neesmu tik komunikabls. Tādās neordinārās situācijās neesmu tik, varbūt, precīzi izteikumos savos. Tur jau es pavisam vienkārši pēc spēles tev paprast, kā tev gāja, kas tur sanāca, kas nesanāca, kas tur pirmā, trešajā, kas otrā. Kā ir, viņš tā arī runāja. Nē, es atceros, Seja viņš bija izlasē. Tas ir tāds, cik... Cilvēkiem jau nepatīk, Visraksts vajag. Vai kaut kāds intrigs, vai kaut kādas emocijas tur,
dažreiz Tu saki, ka tu biji garlaicīgais runātājs, Es domāju, ka es biju garlaicīgais. Virsraksta Jānis Sprukts atkal garlaicīgs. Arī intriga. Nē, bet tā tas... Jā, bet tāds standarts. Zin kā, es tur centos ne tur kaut ko izteikt tādu, kas man emocijās ir, mēģināt visu to uz tādu pozitīvo. Es tur negāju un nelēju žurnālistiem savu sirdi ārā par to, kā man tur negāja, vai kāds man tur maiņas biedrs, mēs ar viņu nesaderējām. Tā es nebiju. Es biju vairāk tāds, ok, mums tur sanāca, mums nesanāca, cīnījāmies, viss kārtībā un tā tam līdzīgi. Standartiņi pateica, jā. Bet tā nav laika tērēšana jums kā no žurnālistu puses, ka tā kā savs atbild, jūs jau gribat, tad, ja principā viņš gatavs savs atbildēt, vai es, vai viņš, mēs tādu šien lielākoties arī darījām, tad labāk vispār. Varbūt, ja nesakat neko, vai mēs gatavs nomaukt, vai tad... Nē, skaidrs, ka ja tev atnāk Ansis un iedod uzreiz virsrakstu, tu esi priecīgs, vai ne? Tā pa lielam. Bet kaut ko jau tāpat jāuzraksta. Skaidrs, ka tu saturiski jau to arī gribi. Tev jau nav mērķis, noteikti, ka tu aiziet dabūt skaļu virsrakstu. Tu jau gribi, vismaz es tā gāju, man vienmēr ir interese dabūt kaut kādu saturu no tā, lai es arī uzzinu kaut ko pa spēli. Jā, lai 10 normāli, un tad viens ir trakais. Un tad viens ir kaut kāds trakais, ko var tur, virsrakstā uzdot, apmēram tā, jā. Hansi, tu biji, man liekas, ka žurnālistu mīlus kopumā, ne? Tu gan pateici, gan spēji izanalizēt, gan arī pateici, kā saka, to, ko domā. Jā, bija tā. Man lika visās Tagad visu laiku mums jāvalk ārā no tevis. Jā, bet jāvalk ārā tagad, jā. Bet nē, volejbols pats pa sevi nebija tā, ka baigi atvērtie. Ļoti daudz kautrīgi bija puiši vienkārši pēc dabas, un tad jau 21. gadā es iepazinu. Nē, gan diena, tad bija laikraksts Vaideri, mums bija laba sadarbība, teiksim tā, kad arī patīk. Bet kā? Tur jau ir tas stāsts, teiksim, negribējās, patīk runāt, bet es arī gribu pasniegt interesi, kā mākslinieks, teiksim, tā, izcelt to sportu, jā. Bez tur baigi daudz intrigām. Man liekas, ka ir tas pienākums, nevis pienākums, bet ja tu zini savu vietu, tad pastāsti, prezentēji sevi, prezentēji sportu veidu, tev labi sanāk. Attiecības jau jābūt visiem kaut cik zolītas. Man arī ar Vaideri, teiksim, mēs gadu nerunājām, bet tas arī standarts, kā treneriem komandas. Sakas jādēc kaut ko? Tur es biju, tad mēs to federāciju gāzām. Tur bija tās štēles, un viņš uzrakstīja dienā, viņš uzlika pa veselu vāku, Vaideris, Ansis, Tini Prav. Tur nav svarīgi. Un tur saka, što, как я не буду приņu Pravu? Bet stāsts nav par to, stāsts bija par to, kad izlasē, ir jau tie, kas runātāji, jā. Un ir tādi, kas vienkārši nevis labāk neiet, bet viņiem tas nav viņa. Jo tas arī, man liekas, savu veidu popularizācija mārketings. Ja ir kaut kādi talantīgi cilvēki, kas var pasniegt, prezentēt ar savu harizmu, tas tikai labi ir. Tev nav obligāti. Vienam tas patīk, otram tas nepatīk. Amerikā viņiem visiem tur jārunā. Bet otrs ir, es atceros, Meidiju diena Itālijā, ka tev, nevis Meidiju diena, Itālijas kauss notiek. 20 štukas, zālē sanāk. Man bija tāds foršs gods, ka Ansi brauc. Es negribēju braukt, jo, zini, dažreiz tā nevis popularitāte, bet viņi nospiedoši ir. Paši nav tā, ka es gribu. Tevi aicina. Un tad es prezentēju komandu, es ar sirdi aizbraucu savu komandu prezentēt, tur bija steindi, tur bija 1000 bērnas dienas laikā. Tā kā es iejutos hokeju tādā. Un NBA, ka to vienkārši 1000. Jā, bet arī, vai es gribētu to regulāri? Zini, kā kruta sākumā, un pēc tam tā, rokas jau noguros, volejbolu vairs nevarēju uzspēlēt nedēļu. Bija uz rehabilitāciju jāiet pildspalvas. NBA jau maksā par to. Tur kaut kāds Panini tās kartiņas, tu dažreiz atsūta, es zinu, Kristapam, tur kaut kāds jāparaksta kaut kas, tur kaut ko samaksā. Man arī bija NHL, kad jāparaksta. 10 000. Arī maksā? Jā. Lai es nekļūdītos, bet tur bija 5,000 kartiņas jāparaksta, un tur pa katru bija kaut kāds, es neatceros, 50 centi vai Ozoliņam bija dolārs. Jā, kaut kā. Un tad tu tagad mazliet parakst, un tad tā kā savā galvā viens bija atlieci dolārs, $2 Stulbi it kā, bet tā kā, ja tu 5000 parakst, tu tā kā nedaudz kaut kāda naudiņa ir iekšā, jā, par to. Tas ar tāds, bet jau pie kaut kāda 3000, tā kā domā, to nevarētu visu laiku darīt. Tad tā kā prieks no vienas puses. Es bet tādu darbu desītu, ka gribētu. Nē, jā, bet tu tā kā vienalga, sakot. Visai pasaulē nevajag arī tavs. Tieši tā, ne jau. Pat Lebrona dušana kartiņas. Jā. Bet tas bija, tas Amerikā ļoti izplatīts un tas tāds interesants arī,
no vienas puses ažiotāža un ko tu vari... Nu, man liekas, ka Dinamo laikos, ka tikko Dinamo atjaunojās, jau arī tas bija mārketings bija baigi gāja, vai ne? Jūs tur visu parakstījāt, un kur tik nevajadzēja ko parakstīt, vai ne? Tur ne, mārketings tādā brīdī bija ļoti labs uztaisīts, un teiksim, tas žurnālistu un tas, kā saka, hypes, jā, tas bija ļoti labi uztaisīts. Lā, Rekurants pieminēja kaut kādas nesaskaņas ar žurnālistiem. Ir jums arī bijis, kur jūs labāk ar šito toču nerunāšu? Nu, tā godīgi sakot. Ir kādreiz bijis, Jāni? Tu smaidi. Es jau runājām par to, jā. Bija, kad mums tā vienā sezonā negāja. Un tad neiedziļināšos baigi tanīs detaļās, lai nenoliktu žurnālisti, jo tad viņi atkal saliks pret mani. Bet bija tur tādi nekorekti jautājumi. Mums negāja kā Dinamo, un tad bija nekorekti jautājumi. Mēs izgājām tur runāt vispār par to situāciju. Kas tā bija situācija? Nu, atgādini vienkārši. Nē, labi, Dinamo mūs izsauc tur uz ledus pēc spēles. Es neatceros, veiksmīgas vai neveiksmīgas. Laikam bija neveiksmīga spēle. Pastāstīt par sezonu un kaut kā dabūt atkal to saruna ar žurnālistiem, jo sezona iet neveiksmīgi. Un tad Matuļa kungs uzdeva tādu nekonkrētu jautājumu, nevis nekorektu jautājumu par ģimeniskām lietām, un es tās atbildēju tajā brīdī. Pēc tam pāris raksti manā virzienā tika vērsti jau pēc tā vairāk uz to, kad ne pozitīvi, vairāk ar to, ka izceļot manas negatīvās lietas, kas man nav neietenie sezonā. Es viņu atstāju to, tas viss ir pagājis, viss ir skaidrs, katram ir savs, bet vienkārši man tajā brīdī tas tā pa nervu uzsita, jo tas pats jautājums bija nekorekts, jā, un tad arī... Bet pēc tam tā sezona atrisinājās un viss aizgāja tā kā jau uz pozitīvo viedokli. Tas bija Jāni tāds teiksim tā, mēs visi zinām Jāni Matulu, vai ne? Mēs pieļauju, vai ne? Visi zinām, vai ne? Mēs Jāni vislabāk, es domāju, zinām. Tas bija viņa stila jautājums, vai tas bija mērķtiecīgs viņa jautājums? Kā tev likās to brīdi? Es domāju, tas bija... mērķtiecīgs tas nebija. Es domāju, tas tāds... Viņa stila drīzāk. Viņa stila varbūt neiedziļinoties, bet man likās... kā profesionālais tas sports un kaut kāda iejaukšana ģimenes un tā, man likās nekorekti šai gadījumā. Un tāpēc es tā, tādā brīdī, mums arī saka, mums jau negāja, mēs bijām ar tādu uzvilkušies, jā, un tad tas viss tā sagāja kopā. Bet es saku, tās atblāzmas, es jau baigi neieciklējos, bet es jūtu, visu laiku tās atblāzmas pēc tā, kā es norēģēju, ka tas ir tik vērsts uz manīm pēc tam, jā. Žani, tev ir kaut kāds tāpēc atkal jautājums, tāpēc jautājums vienkārši par to žurnālistiku. Vai tu gribi ar žurnālistiem komunicēt, un tu viņam tā kā, viņš ir arī savā profesionalitātē, adekvāti, vai viņš atkal kaut kā, tev visu laiku provocē? Viņam jābūt profesionālim, Viņam jābūt profesionālim tādā lietā. To tu jūti tā kā, vai ne? Un to tu novērtē. Un to arī tu negribi komunicēt, ja tu jūti, ka tev pēc tam lies virsū kaut kādas lietas, ko tu pat īsti, tas nav adekvāti. Jā, tas tā kā pat kā komandas biedriem arī tajā lauciņā ir. Un es vēl tagad, es pilnīgi piemetinot klāt, kad arī agrāk žurnālisti bija dziļāki tie jautājumi, bija interesantāki raksti, sportiņu atceros, bija tāds pētniecīga, bija tāds tuvāks, dziļāks, apraksts, izpratis sporta veidu. Tagad, kā tev gāja? Saka, kā? Labi, ļoti virspusēji ir, jo tagad arī es jau tā, man ir bijusi interesants attiecības dažādas ar tiem žurnālistiem, bet es ar vienu tur kaut kādā ārzemēs. Es varu uztaisīt žurnālu pa jums, žurnālistiem. Jūs kritizējat mani, bet tas prātīgs pateicu, es pa jums. Es uzrakstīju dažus rakstus labāk nekā jūs. Bet tas nav visi. Protams, ka žurnālistiem ir vara, bet arī tajā lauciņā ir dotajā momentā baigi virspusēji braukā daudz. Nē, absolūti. Tas līmenis, ja sportā ir pacēlies, tad tāds vidējais tur ir... Es teiktu par basketbolu, vismaz sporta centrā, un vispār ļoti labi džeki tagad jaunie ir piesaistīti. Nesaukšu uzvārdu, lai viņus varbūt tur vienu nepaliek. Jā, bet tiešām ļoti pēdējās intervijas, kas man zvanījuši, džeki, divi jums tur džeki, vienkārši super. Visu pārzina, iedziļinājušies. Es gan neesmu varbūt uzdūries uz, ir labi raksti bijuši, varbūt skaidrs, ka viņi nevar tur
skaidrs, ka angliski vai tur vēl citās lielās valodās tu vari vairāk izpausties, jo tu vairāk droši vien pelni uz tādām lietām, tu vari varbūt vairāk arī interesi vienkārši cilvēku daudzums. Tas stāsts arī, ko sabiedrība pieprasa. Jā, protams, jā. Vienkārši sabiedrība salīdzinoši maz. Un ne tik daudz ir ieinteresēti, ko dos padziļinātos. Tas, kas man interesē, un tas varbūt ir vēl 3 cilvēkiem Latvijā interesanti. Kaut vai piemērs, labi, mēdījiem ir tā vara, bet arī tagad viņi dezinformē sabiedrību. Es ne tikai sportā, baigā dezinformācija noteikti. Nav svarīgi ļoti daudzos elementos. Un arī kaut vai, var uztaisīt prikolu, jā, visam, zin kā intrigas tāda, zin kā ziepju opera. Kaut vai piemērs par banki. Es vienkārši, kad viņš gražuli nelaid un saka, auni esat, ko jūs te runājat, kas ir bankī, tagad ir Latvijas basketbola nīdējs, tikko jūs viņam pieminekli ceļat, jā? Viņš tiešām krutu darbu ir izdarījis, viņam cik 90% uzvaras, kas ir kosmos, jā? Un tagad tu pats zini, Žan, tu tiec tajā Eirolīgā, Gražuls ir Eirolīgā, tur ir cits spēles noteikumi, viņš izvilka kurucu, viņš no sirds, viņš atteicās no algas virtusā. Un te vēl daži mēģina kaut kādu, es varu taisīt, bet pietrūks drusciņ tā iztēle. Mums katram gadās kļūdas, ne tikai sportā, bet rakstur. Absolūti. Tas ir tas pats. Tā kā piemērs mazs, jā. Nē, Gražuls tiešām bija pēc traumas, un arī tagad viņš nespēlē, tur varbūt super daudz un super labi. Viņš ritmu vēl varbūt nav sajūts, tomēr tā ir krustena, tā ir nopietna trauma, tā kā es domāju, tas ir objektīvi. Varbūt kaut kādā ziņā Lomažu tur vēl stāst, ka viņš arī kā nespēlē daudz, bet tomēr arī būsim realistiski. Tev ir miljonāri, un tad ir paņemts Lomažs sezonas vidū, un skaidrs, ka viņš nebūs tur atslēgas spēlētājs, un nav arī viņš tur NBA superzvaigzne. Tā kā es domāju, tur treneris jau redz objektīvi treniņos un spēlēs, un mēs tur no malas pastoties, 15 minūtes pamaz, tas varbūt ir pa daudz, varbūt tieši viņš viņam iedeva tās 15, vai viņš ir latvietis. Mēs jau to nezinām. Bet, atgriežoties pie pirmā jautājuma, es laikam vienreiz dzīvē atteicis interviju, tas bija salīdzinoši nesen, un tas bija arī, man liekas, ka tas bija TVNetam, es iedevu interviju, un es jau uzreiz jūtu, ka tur ļoti daudz jautājumu par Kristapu, par Felipi, tur ļoti daudz... Karoč par tev neviens nav. Nē, par mani arī bija, bet bija ļoti daudz tēmas, par kurām es teicu, atsūti pirms lietas. Un viņš man atsūta, es saku, man virsraksts jau uzreiz, es saku, ja liekam, tad kaut kāds manus vārdus, nevis kaut kā tur apspēlēts, lai tikai interesantāk ir. Un pirmā atkāpe arī, kur tā kā žurnālista bija, viņa bija apkopota. Ievads arī viņa vārdiem, un arī man, es saku, devai, šito ar bišķi pārtaisam te, bet tur, kur ir mani vārdi, to es teicu, viss ir ok. Labi, tāpat ielika, man liekas, ar veco uzrakstu, virsrakstu. Es, kaut kas tur, man liekas, ka tā bija, es neatceros precīzi, vai tas bija pirmais mūsu jau konflikts. Un, viss pamainīs, laikam vakarā nomainīja. Bet arī, ja pa dienu jau man 3 cilvēki atsūta. Es jau tāds, nopietni, tas šinā, davai, ok, labi, tas tā. Pēc tam paiet laiks, man vēl joprojām sūta kaut kāds izrāvumus, tur TVNetā cits virsraksts atkal. Vispār par Felipi kaut ko. Felipe tur smējās. Felipe dzīvo tur, vai nav Haļavšiks, vai dzīvos Kristapā, vai nedzirst, jau neatceros, kas tur bija, bet, es tāds, atkal, virsraksts, mums tur dzeltenās vai kaut kāda izklaides sadaļa, viņi ņem kontentu un paši izdomā virsrakstus. Es saku, bet man pirmais nosacījums, pirms es gāju uz interviju, bija, ka virsrakstu, jūs nevarat, sorry, man tur cita sadaļa, es paprasīšu, lai izņem. Ķipa izņem, man pēc kādas nedēļas atkal atsūta tur kaut kādā, tas atkal. Es tāds vienkārši, cik reizes viņam, viņš tāds, sorry, mums tur tā, mums marketing, viņi vispār dusmīgi, ka kāpēc tu tur kontrolē virsrakstus mūsu šitā te. Es saku, es nekontrolēju, es gāju uz ar vienu nosīm, es zināju, ka šis ir plus mīnus dzeltens pasākums, un es atbildu jums uz jautājumiem, kuri nav saistīti ar mani, tad es negribu, lai jūs raujat ārā un par Kristapu vai par Felipu vai par viņu kaut kādām draudzenēm meitenēm tur sākat likt virsrakstus, ka es esmu redzu tur tā teicis. Ir visam konteksts, arī mums pēc te bija, jūs tur izgādāt par Lebronu, vai ne? Tas bija vienā kontekstā, kādā es to stāstīju, ka par heiteriem dzīvē, kurš nepieiet. Man atsūta arī, ka Lebrons ar mani negrib sveicināties. Es tāds, tā var likties pēc video. Jā, es piekrītu, tā var pēc video likties, bet, es jau gribēju pateikt pavisam kaut ko citu. Bet ir tas jautājums, ka viņi neķer laukumu. Arī kā izvēlt no konteksta. Vai speciāli vienkārši viņi uztais jūs negribat pārāk garu, jo tas ir šorts, jūs negribat pārāk garu, mēs tur izplūdām baigi garajā sarunā. Mēs gribam 2 minūtes, jā, un neviens, liela iespēja, ka lielo video neklausījās manu kontekstu nesaprata. Un citiem var palikties, ka es tad tagad super svarīgais no sevi jūtos. Lebronu nerunā. Jā, ok, tā ir iedomīgais Žanis, jā.
pavisam, tāpēc, ka mēs šeit esam kaut kādu, tomēr mums ir kaut kāds projekts, tad mēs ir kaut kāda pievienotā vērtība. Tur es dodu interviju, man nekas no tā nav, es eju un beigās man dabūju par to kaut kādu heitu, ka es esmu Felipi, tur vēl to un šito un visus tur beigās tur apstāstīs un tos dzeltenos tik mauc tos virsrakstus izgriezumiem kaut kādu 3 teikumu no šitās. Un pēc tam man tas Džeks prasīja, vai tagad par basketbolu tikai. Un ja godīgi, Džeks ļoti normāls. Tiešām, kurš man prasīja zinošs un ļoti normāls, man par viņu vispār nekas nav. Bet, ja viņiem ir tāda politika, man liekas, TVNet tā politika, un es arī saprotu viņus. Viņi uz to pelna, viņiem vajag tos klikšķus, viņiem vajag tos Kristapus Felips. Tas viss ir ok. Vienkārši, sorry, bet ja man nekas no tā nav, es tad negribu vairs tajā piedalīties. Bet beigās tu vēl paliec par to pašu, to citu cilvēku, par ko tu pastāsti, tu paliec tādā muļķi lomā. Protams, man nekas no tā nav. Ja man par to naudu vēl samaksāt, tad es viņam atvainotos un teiktu, es tev pusdienas uzsaukšu, es vispār teicu savādāk to visu. Citos lielajos tirgos, droši vien, ka tā jau arī noteikti pa lielam. Es domāju, Amerikā plus mīnus vai tur vēl kaut kur. Latvijā skaidrs, ka tas tā nav. Šeit tam nav jēga. Tikai pēc tam heitot, mums maz valsts, pēc tam visi kaut ko par mani tur domās, vai es par Rastorgojevu iepriekšējā kaut ko pateicu. Jūs tur izgriezīsiet, ka es pateicu, ka viņš tas vainīgais vai kāds. Tā jau baigi vienkārši. Jā, bet es jau tā, Tagad visi futbolisti tev vienīst, Žani. Tas arī. Bet tur bija lielā bilde. Es pateicu, ka lielā bilde viņi arī nesaprata līdz, ka tā arī viens meklēja intrigas, bet es pilnīgi viņu sapratu. No tā skatu punktu prizmas, no tās globālākās ārpus Latvijas taisnība. Tas balans, vai ne? Ka tu nedrīkst izraut no konteksta, vai ne? Ka tev jāiedod tomēr tā lielā bilde arī. Jā, par tādām jūtīgākām tēmām tev pašam arī tā precīzi jāizsakās. Jā, mēs tur baigi ilgi runājam, skaidrs, ka visu negrib. Jā, tāpēc es saprotu, ka jūs tur mani negribat nomelnot, bet izdarīs. Pats jau nomelno radītas trenitāri. Mēs šeit nepavēlti sēžam, ja kādam tas bija noslēpums, tad vismaz labi. Man samaksājas, lai paheito kāds par to nav. Klau, tas, ko es saklausu, tad kompetence no otras puses jūs ļoti novērtējat. Tas, ka jautājumi ir loģiski, ka cilvēks ir tēmā, ka viņš atnācis tur intervēt volejbolus, tur neprasa par iemetieniem, vai tur intervē basketbolus un prasa tur, es nezinu, par Sērbiju. Ja? To jūs novērtējat. Noteikti. Ja? Nē, droši vien mums visiem gribās, lai tas par mums kontents viņš nav tāds labi gāja un neinteresants. Tu jūties, ka tu esi tā kā neinteresanta personība, bet tu gribi, varbūt, ja tev uzdod jautājums, man tur kaut par analītiku, tev tur par kaut kādu, tur zini, tur ballēšanos, tad tev ir ko interesantāk pastāstīt. Ballēšanos! Nē, bet tas ir interesanti. Seksa tēma, Ansi, kā ir seksuālā dzīve tev? Kā gremdējās? Es nobloķēju savu dzīvi. Nē, tas nebūtu interesanti, ja mēs visi par vienu tēmu, tu par Brazīliju, tu par to, tu par kaut kādiem stāstiem Dinamo, tas, kas vislielāko ažiotāžu var Žāna, arī daudz žurnālistus izglītojas. Es redzu, ka Džeks jauns ir. Tu Celmiņš zini, man slaikēji, uztais viņam, lūdzu, vai vēl to rakstu, jo es redzu, ka viņš nesaprot to sporta veidu, kas daudz nesaprot. Latvijā savā ziņā var saprast, volejbols nav pats populārākais, pavisam vienkārši. Kāds žurnālists arī, lai saprastu to viņš nav populārākais, nav saprotamākais, viņš nav uz kompjuteru uztaisīts. Jā, joprojām. Katru nedēļu būs dators, kamēr nebūs uz kompjuteru, tikmēr mēs viņu pieminējuši. Bet, kur mēs palikām, mēdī nebēdīja audzināšana, neaudzināšana. Nu jā, ka tev pašām, tas pats Artūrs, pieņesim, jā? Labi, viņš tos futbolu vai volejbolu līdz galam nepazina. Bija tāds piemērs, viņš man uztaisa interviju, un sestdienā, kas populārākais žurnāls tajā laikā bija, Krūta, tu tur ir sestdienā, mani labi, viņam labi ir, jā? Viņš saka, Artur, tu neviens vārds nav tā kā es izpuču, bet viņš ļoti skaisti to izdarīja. Tu man vienreiz atsūtīji interviju uz Somiju, es biju Somijā, un es Celmiņam saku, davai es uzrakstīšu, viņam bija jautājumi, bet es uzrakstīšu. Viņš ielika minimālu labojumu, bet es arī aizpildēju jau kā riterā, kā Ojārs Vācietis apmēram. Sāk es tāds, Ansi, tas neinteresē. Neinteresē Jānis man sūtīt, lai viņš raksta. Bet man bija tāpat kā Janka teica, ar vārds vārdā. Es gribu, kad... Lietas, ko vārds vārdā, lietas, ko var izpušķot. Un reāli es pats uzrakstīju to savu, ar tavu, teiksim, basiku, pamatu, bet es uzrakstīju atbildes tā, un principā 99% arī bija. Tagad izmantojot ChatGPT daudz vai nē? Tā kā pamats visam jūsu darbam aizgājis vai nē? Nē, mūsu darbā jau, kur tu viņu izmantos tik ļoti? Faktos. Uzraksti man raksta par šīs dienas NBA spēlēm, viņš tev uzmauks. Jā, bet tu pamēģini, viņš diezgan, tas raksts būs diezgan tāds. Mēs esam testējuši mēģinājuši. Vēl nē. Mēs maz nē. Bet arī žurnālisti var uzrakstīt negatīvu rakstu. Viennozīmīgi. Nē, bet tas, ko es gribēju pateikt, ka viņi var uzrakstīt negatīvu rakstu par tevi
bet tu saproti, ka tā ir raksts pa ģēli. Ja? Tur ir normāli, adekvāti pastāstīts, ok, viņam tur šogad neveicās, viņš tur slikti nospēlēs, viņš vēl kaut ko, bet tu vienalga pieskaņa tāda, ka tu respektē to sportistu, ja? Bet var uzrakstīt atkal to rakstu tādu, kur tu reāli vienkārši noliec. Pazemojoši, ja? Jā, to spēlētāji. Kaut gan, īstenībā, kas jau ir? Sports jau ir, tā kā mēs runājam, sports ir industrija, izklaides industrija. Ja? Jā. Bet tai pašā laikā tu vienkārši mēģini izcelt to, ka viņš tur slikts, vai viņš tur vispār nekāds, vai vēl kaut ko. Ja? Un tad tev pēc tam ar to žurnālistu vispār nekāda sakara negribās. Un ne tikai ar vienu žurnālistu, bet ar visiem. Tu uzreiz, nē. Pagaidi, piemērs Andris Biedriņš. Es ļoti esmu viņa pusē. Jūs ļoti daudz, es zinu, aizmugurs tās spēles, un viņš nerunā, viņš vispār ir, es kā piemērs, vai ne, ka tur arī... Ne, labs piemērs. Jo vēl viens otru pamācām. Mēs sportisti esam iemācījušies sagramot. Ar žurnālisti daži ne. Un te es neteikšu piemērs tā, ka tu kaut ko pasaki viņam masu, un tad tev šļuru liek virsū. Pat tā ir? Loģiski, tur ir kaut vai... Mans draugs Vaiders, Aulijāru. Vienu no labākajiem Latvijas mūsu gadsimta sportistiem. Ja? Baltais ar melējiem tur finālā, Pekinas olimpiādē. Tur bija viņš ir takšiņu pakaļās, kā skrien. Bet es zināju to background. Es saku, Artur, nevajag. Un noliek, viņš nesaka, salecās. Bet tur es taču neblūnēju. Man nav tā vara, ka es tagad visiem izstāstīšu, ka viņš ir tāds un tāds ļaunatmanīgs cilvēks. Bet arī viņiem ir, ja tu gribi būt kārtīgs žurnālists, kā kārtīgs sportists, tev jābūt pussportistam iekšā. Ja tu gribi palikt atmiņā cilvēkiem, tad arī spēja nest tās īpašības, ko sportisti nes. Jo reāli iekšas mums ir baigās. Es noreklamēju sportisti. Ne ir dažādi. Jā. Klau, kad sportistu neaiztikt no mēdīju puses? Kad toči neaiztikt? Jo es zinu, ka jums ir tas stāsts, spēļu dienās no rītiem, es tur intervijas nedošu un tam līdzīgi šis stāsts. Kad neaiztikt, kad netraucēt, kad nezvanīt jums? Es domāju, tas ir no sportista uz sportista. Man ar pirms spēlēm man nepatika. Spēļdienās? Spēļdienās, jā, pirms spēlēm. Spēļdienās, pirms atbildīgas spēles. Pirms tieši, jo tu kaut kā, tu negribi izsisties no tā, par ko tu domā, kā tu gatavojies. Ja? Tu negribi. Tas ir tāds, ir daži, kas var, ja? Bet viņam tas nesagādā, bet lielākā daļa, ko pirms toču nē, kad tu tā kā, tu negribi. Jo atkal jau tu nezini, kā tas tiks pasniegts. Tu par to par to žurnālistu neesi pārliecināts, vai tas, tu viņam nelīdz galam uzticies. Jā. Tā kā tu labāk kategoriski nē, un tad nospēlē spēli, un tu, protams, mēģini pēc iespējas labāk viņu nospēlēt, un tad jau tu vari analizēt pēc tam. Žani? Man nebija kā problēma, jo man liekas, tās pirmsspēļu intervijas jau arī interesants, ja tu kā skatītājs gaidi kaut kādu spēli, šī spēle, un kā viņi tur gatavojas, kas tur notiek komandā, kas tur iekšēnā, kas tur ar to spēlētāju viņš spēlēs, varbūt tur viņš tajā intervijā būs kaut ko atklājis, baigi interesanto. Tā kā es domāju no tāda, ka, es lasīju tur vairāk sporta centru vai ko, man likās, ka man baigi interesanti, kas pirms spēles arī notiek. Man nebija problēma ar iedot. Vienīgi tā sadaļa, kā tavus vārdus traktēs, tas vienmēr ir bijis tāds 50-50, ja ir tā iespēja vara paprasīt žurnālistam, lai atsūta pirms publicēt. Un tad, jo 1, 2, 3 vārdiem jau baigā arī loma var būt. Žurnālists domā savā valodā, viņš pasaka to tā, bet to kāds pēc tam komentāros tu lasīsi, un tas būs divdomīgi pateikt. Bet tu teici citiem vārdiem, un to vairs nevar. Es vienmēr mēģināju tādiem terminiem runāt, lai to nevar pārprast, un lai tas izklausās tā, kā es to gribu teikt. Bet, nevienmēr varbūt tā ir sanācis, bet man liekas, kopumā jau ir. Bet, labāk, vai tā ir video intervija vai tieši vārds vārdā, tad es jūtos ideālajā variantā tiešraidi. Jebkurā gadījumā, lai to tā kā nevar. Tas, ko es pateicu, par to es tā kā esmu drošs un atbildu, arī kādreiz var pateikt divdomīgi, bet es tam vairāk uzticos nekā tam, kā manus vārdus pārtraktēs. Tā kā tas, laikam, vienīgais, kas man parasti uztrauc. Jānis labi Matuļi to gadījumu pieminēja. Jums ik gadījies tāds, ka jūs karjeras laikā varbūt kaut kas, iespaido karjeras turpmāko pavērsienu kaut kādu, ka tur, kāds kaut ko ne tā ir notraktējis, kāds kaut ko tur no konteksta ir izrāvis, uzrakstījis un tam līdzīgi. Ir kaut kā tāda gadījuma? Man bija Itālijā, es jau teicu. Kad es iedēju treniņu pa purnu, kā domā, ko pārējie domā. Es jau tā mākslinieks, nav vienkārši. Bet tas bija vienkārši izdomāts, vai kas tur bija? Izdomāts. Tā bija provokācija uz mani provocēja. Kā noņem treneri, tad ir jauns vēl 2-2. Viņi kaut kādas provokācijas vajag. Vai, kā Jānis saka, izplūcās iekšēnē.
un tad tas viss iznāk gaismā, un tad viss noharmonizējās. Jā. Bet man bija tā, ka es salecos, sāku bļaustīties ar to Kaumēnas kapteini, kaut ko treneri, un tad tie Jauno treneri sanāk? Nē, veco. Un viss, un tad Ansis ir saka, iedevs pa gurķi trenerim. Un tad es sapratu, nu šitas... Viņam vienkārši purināja viņu, Jā, Kroļa vienkārši to pašu mašīnu, to Kroļa treneri bija. Bet, tā jau bija kaušanās. Bet es druskuņi dzīvoju ilūzijā, bet es sapratu, ka tagad tu esi bad boys un pats zini, ka tur augšā viņiem tas, ja kaut kādu vienu šmuci izdara tajā augstākā pakāpienā, jā. Velkās līdz. Jā, velkās līdz tur. Nu, ja es būtu itāls, tas būtu savādāk, bet viņiem latvietis un tā, un tu tur bija izteicies, ka mēs iedevam musēm pa gurķi, kas nav taisnība, man taču pēd vēl zvana, Ants, tu traksis, kāpēc? Avīzē rakstīts, ka treneris sīks. Bet tu saproti to, ka tas iespaido kontraktu, tas taču pateiks Džeki. Lai arī tev būtu taisnība, par to nav stāsts. Iespaidoja pēc tam tev tālāko vēsturi? Jā. Viennozīmīgi? Bija. Jūti to pēc tam, jā? Bet es, zinu kā, labi, es saku, māksla nepalīdz sportā, bet palīdz dzīvē to visu sagramot un to kaut kā iziet vienkārši tā situācijā cauri. Bija pārdzīvojumi, bet tu sagramo. Ot, jāsagramo bija. Bet tas man bija skaidrs, es tā šahu tādu gājiens paspēlēju uz priekšu. Es pagāju nedēļu, saku, šitas nebūs labi. Jo man uzreiz piedāvājumi nokritās, no Itālijas tirgus es biju ārā. Kā lielajos tirgos to arī tur nevar apvainoties uz kādu konkrētu, vai ne? Tu jau nezini, kurš tur bija tas sākotnējais autors tam visam, kurš to tur izdomāja, vai ne? Nav tas, kā Latvijā, tur 7 žurnālisti, un mēs tur visus viens tur varēja apjukt, jo viņiem mums bija Gazeta dello Spoleto, Gazeta dello Sportu, Itāļiem viņiem nenormāli patīk, foršā ziņā tur rakstīt, dzejot, un tur bija miljoni starp mēram tā visa žurnālistika apkārt. Es pat nesapratu, kurš tas bija. Ot, gribēju teikt, tu jau kā sportists tajā brīdī vēl nesaproti vispār to, ne tavā valstī, ne valodā, ne tu seko līdzi tik ļoti, jā? Tu it kā dzirdēji. Es pat nezināju to žurnālu. Jā, un tad pēkšņi visā līgā iziet cauri kaut kāda tāda ziņa, es domāju, tas tev ietekmē ļoti karjeras attīstību un nākotni. Jo man tas bija stopkrāns, godīgi sakot. Es biju labs, bet tur... Tev Itālija bija ciet līdz ar to? Bet es arī vēl esi muļķis. Naudiski ciet. Naudiski. Un vēl bija tā, ka tu arī ciet tādā ziņā, kad te... Es vēl neatbildēju, es aizpeldēju. Vienkārši daudz tie notikumi. Un es vēl muļķis, man nāca pretī cilvēki, jo tas viens raksts man jau pazina. Man pazīja, visi forši man aicināja, man Itālijā vispār patīk. Es biju skatītāji mīlulis, visiem es pateiku, man viņi visi patīk. Bet redz, tie tur, kas ofisos sēž, pietiek, ka viena, kas ir tajās hierarhijas augšā, tu medēni, tu vari patikt tautai. Bet tu aģenti iespaido, aģenti nolec, viss. Tur elementāri sakārtos. Tu kādam nepatīk šitā mafija tā kā ārā. Pareizi, nepareizi. Bet, zini kā, svarīgi, ja tev tauta nāk un uz tevi biļeti spērk, un tu esi tas, kas uz āri gatavs iedot gan enerģiju, gan virsrakstus, gan būt mēdījos. Jo man piedeva, teiksim tā, es biju Brazīlijā, aizbraucis pirmo reizi mūžā, un tad es neizlasīju e-maili, ka man vēl piedāvājums. Es vienkārši neredzu e-mailā piedāvājumu, arī, tā debīlisms kaut kāds sanāk. Bet to taču jūti matemātiski, es zināju tirgu, es zināju to līmeni, kur tu arī iet, bet tu uzreiz jūti, es sapratu, tur jau lauzējums. Bet īstenībā tad es arī nebūtu Brazīlija iepazīstams. Man atkal vienām durvīm aizvaroties, dzīvē citas atverās. Tad tā koks ar diviem galiem, bet Jānka pilnīgi pareizi, tu pateici, tas bija stopkrāns volejbola augšupējā. Jā. Žani, tev? Nē, man liekas, labas attiecības vienmēr bijušas, vienmēr ar visiem tur plus-mīnus runāju, beigo heitu nekur nesaņēmis, man liekas. Es domāju, ka svarīgi ir palikt vienkārši kaut kādā ziņā pieticīgam, un tad arī žurnālists pret tevi būs tā kā atvērts un negribēs par tevi neko heitot, un arī tie paši skatītāji, kas lasa, man liekas, viņiem kopumā, cik es esmu sajūtis, tāda bravūrība nepatīk, un pieticība droši vien vairāk patīk, tā kaut kā. Jāni, tev? Nē, tas man neietekmēja, ka... Tas konkrētais ar Matuli, es domāju, vēl kāds varbūt gadījums, ne? Nē, tādu vairāk nav bijis, jā, Es saku, es vienmēr, tā kā mēs pirms tam runājam, centies korekti visu atbildēt un baigi neiedziļināties, nemeklēt kaut kādus tur vaininiekus partneros, vaininiekus treneros. Es tā kā vairāk vienmēr mēģināju sevīm paskatīties arī, ko es neesmu izdarījis. Dzīve turpinās nākošajā vai labāk vajag, vai drusku, teiksim, papriecāties par to, kas ir izdarīts. Turpināt tālāk attīstīties.
Labi, tas, ka jūs esat atsaucīgi pret mēdījiem un neatsakat un esat atvērti, tur, nezinu, iesaistaties, dodat intervijas, tur piedalāties raidījumos, ilgtermiņā tas atmaksājās, jūsprāt, vai ne? Kā jums tā liekas? Jā, noteikti, jā. Nu, tas žurnālists jau arī, es tev atteikšu vienreiz, otrais domās, ka es vai iedomīgs, vai vēl sazinu, kas, un tad rakstot rakstu, tad droši vien arī zemapziņā kaut kādā momentā varētu mani pieminēt. Nu, jā, jo visi cilvēki, vai ne? Pavisam vienkārši. Ja tu vienmēr viņam normāli... Nezinu, es tā kā neesmu jūtis, ka tas ir atmaksājies. Nu, ja tu neiedot, tad redzētu droši vien vairāk tādā ziņā, ne? Nu... Tu jau droši vien labāk uz to jautājumu varētu atbildēt. Es viennozīmīgi, tāpēc arī to jautājumu uzdodu, jo, nu, zin kā, mēs jau visi esam cilvēki. Jā, protams. Un ja tu atnāks pie manis vienreiz, atnāks otrais, būs smaidīgs, priecīgs, ja es tev trešā reizē nokritizēšu, un tu par to nebūsi apvainojies, jo tas būs pamatoti, vai ne? Nu, es jau, Ants, par tevi volejbola laikos arī tur ik pa laikam kaut ko kā bija pamatot. No, es esmu skatiens tāds, ka viņš vēl nav tagad to labi visu atceros. Jā, pagaidi pēdējo epizodu. Ants ir labākais piemērs. Viņš joprojām jau stāstīja kaut kā pēdējā. Tur ratus lietas griezt visādi. Jā, motor. Gan nāks heiteri pēdējā epizodē. Bet es tev godīgi varu pateikt vienu lietu. Ceļojums un nemācīja lasīt cilvēkus. Es zinu, kuriem es besīju. Jā. Tu tā ir pirkstu beigu rādījumu. Jā, uzkrītoši. Es zinu, ka Jāni, viņš jau man uzaicināja Ziemassvētku pasākumu. Tur mums ir labi. Jānis maz bija kritika, bet tu taču saproti. Kā Jānis saka, tu zini, ka tu sūdīgi nospēlēs nav problēma. Jā. Es tāpēc saku, tu jau, ja tu, Ants, atnāc pie manis vienreiz, otrais, trešo reizi, ceturtā reize es tev uzrakstu par tevi kaut ko varbūt ne to, kas tev patīk, bet tu neesi apvainojies, tu atnāks arī piektā reize. Saku, viņš ir normāls čalis, nu, un tā jau tas attiecības arī būtībā veidojās. Vēl jau vairāk mūsu tajā mazajā Latvijas tirgu, kur es saku, nu, nezinu, 10 sporta žurnālisti, nu, nav. Te ir jautājums, jā, atkal, kam tu atsaki? Sporta žurnālistiem tu dažreiz atsaki, dažreiz piekrīt. Žurnālistiem, kas vispār ir citā lauciņā, tad es nezinu. Sieviešu žurnāls, piemēram. Jā, un tad tu tā kā, nu, zini, te ir tas jautājums, tu it kā atsaki, jo tu negribi tādā lauciņā nemaz līst. Nu, Ants iet uz sieviešu žurnālu, Žants arī sieviešu žurnālu iet, vai ne? Es cenšos neiet. Jā, kruta. Jā. Es tur pilnu žurnālu. Jūs zināt, ka sieviešu žurnālu lielāka autori ir tieši vīrieši. Sieviešu žurnāls visvairāk lasa tieši vīrieši. Tā ir. Dzīvē nevar saprast sievieti, aiz stūra lasa tolotājs žurnāls. Voti veči, ne? Gļāvulība. Izgriežam un ieliekam iekšā uzreiz. Mums, man liekas, tad, kad mēs jau tagad esam, kad tu vēl spēlē, tad tev jārūpējās vairāk par savu to. Bet tagad, kad tu esi ārā, tad principā tu vari novērtēt, nu, vai tev vajag kaut kādu atpazīstamību, lai tev kaut kur pasauc, un šeit kaut kur samaksā kaut kādu, tev tur influenceri kaut kādu tur dāvanu, nedāvanu, atsūta. Kaut ko piedāvā, nu jā, tad tev vismaz ir izdevīgi it kā paplašināt to savu auditoriju, aiziet uz kādu sieviešu to žurnālu. To izdevīgumu tomēr tu rēķini, ja? Nu tā. Nu, droši vien zemapziņā katrs no mums padomā, vai ir tam jēga, jo tāpat mums ir jābrauc, tev varbūt neērti jautājumi, tu vari kaut ko ne tā pateikt, tu vari tur, nezinu, slikti izstīties, tev varbūt zobā iestrēdzis, tur, nu, viss kaut kas tev varbūt zini, tu pie sevis zemapziņā domā visu slikto, vai tev vajag to, vai nevajag, vai ne? Es biju zobāks, tad biju šādi, vai savs ar narkozes. Mēs jau visi nosacīti esam slinki, neviens jau negrib to kaut kādu stresa situāciju radīt, ja tas nekāda izdevīguma nav tā nav. Ja kaut kāds izdevīgums long-termā, viņš kaut kur vismaz kaut kāds bišķiņ ir, tad jau tu aizēj, nu kāpēc ne, nu tā. Ne, bet es pieskāros, kā sports ir gladiatoru cīņas, teātris šovs, kā mēs visi esam vienojušies, un man nav, es nepiekritīšu tiem, kad zaudējumi bija, ka mēs Turcijai zaudējai. Man uzlika dienā tur uz vāku, virsaks Ansis, nu, ka mēs izgājām no kapiem ārā. Nu, mēs tikām līdz tam zelta setām, bet principā, stāsti par to, ka man tajā momentā, mana loma ir taisīt šovu. Neslēpšu, ka man bija kaivs dot intervijas, bet ne jau tāpēc, ka mēs būšu iekšā. Protams, ka tev ir aprēķins. Tu dabūni auditoriju, to sporta veids populārs ir. Tagad arī pēc zaudējumiem es gāju runāt arī ar tādu ziņu, kad tu prezentēji, tu parādi to, ka tev taisnīgs stingrs mugurkauls vai ne, un tas arī savu veidu aprēķins tam ir no jūsu puses un no mūsu puses. Skaidra lieta. Protams, bez variantiem. Nu ko, kolēģi, vēl kas šajā tēmā, vai ne? Daudz kas, bet to uz pēdējo epizodu. To uz pēdējo epizodu. Man tu skaties. Es gaidu pēdējo epizodu. Viņš tur kaut ko perina. Pēdējā epizoda tojās, neizbēgam. Noslēdzošā epizoda. Nav pareizi. Noslēdzošā. Tā kā pēdējā ceturdaļa ir, nevis spēles beigas ir, bet ceturtdaļas beigas ir. Un tā kā trešais periods. Volejbolā gan piektais ir pēdējais. Tieši tā. Nu, mūsu raidījumā pārtraukumos notiek kas? Ir reklāma, vai ne? Tā kā šobrīd iespēlējam reklāmu, pēc brīža Ants atkal griež Domina shopping tēmu ratu, un mēs nosakam šī raidījuma otro tēmu. Šobrīd es pa veikaliem, čaļi. Es jau nevaru sagaidīt. Es uz sieviešu žurnālu paņemu līdzi. Aiziet, Ants, laižu.
Uzdāvini karti, kas aizvedīs pie ideālās dāvanas. Ideālā dāvana ir kādā no Dominas vairāk nekā 170 veikaliem. Domina, lai sanāk! Par pirti! Par pirti! Par veselīgu dzīvi! Par dzīvi! Par gardu ēdienu! Par gardu ēdienu! Vitautas 100 gadu dzirkstošu minerālvielu. Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta Neliels līgums par tirdzniecības centru Domina Shopping arī ir izmests ar mani kopā joprojām Ants Medens, Jānis Sprukts un Žans Peiners. Ants, netērējam daudz laiku. Roku tu esi piešāvis jau. Ansim tā roka piešaut, ka vienkārši uz vienu apli. Viņš vienu pašu iepriekš. Pīkens Lapenburg šoreiz ļoti labs veikals, kurā man starp citu arī pašam sanāk iegriezties. Un patīk iegriezties, piedāvā mums tēmu. Komandas biedru izjokošanas. Un te laikam savā ziņā varbūt no manis tev jautājumi būs mazāk. Te vienkārši padalāties varbūt ar to, ko jūs esat piedzīvojuši, ko jūs esat izjokojuši, kā jūs paši esat izjokoti, jo beigās aprīlis, kā jūs teicat, jokmēnesis, ne? Žanē, ziet. Es vienu atceros, mēs LU laikos vienam džekam ar pārtikas plēvi mašīnu aplīmējām, bet kaut kas NBA bija tā izdarījis, un tā mēs domājam, ko lai izdara arī tādu pie olimpiskā, un paņēmām arī aplīmējām. Un tas viss, mums likās, tā vienkārši kaut ko vajadzēja izdarīt, devēja kaut ko tādu, tikko redzējām, izdarījām, nu tā kā, bet tas džeks bišķi tā kā, likās, ka viņš tā kā bišķi apvainojas, ka viņam tas bija nepatīkami. Mēs to it kā vispār bez jebkāda ļauna nodoma, nu vienkārši zinu, aprīlis devēja, ko lai dara, vārds pa vārdam, bet tas atnesās, bišķiņ pārnesās uz tādu, jā, ko mēs te varbūt arī pacelsim, ka, nu, it kā tas džeks, nu, bija tāds varbūt, ne viņš bija kaut kāds, jā, tur, tāds pats kā visi mēs pārējie, bet viņš varbūt sajūtās, ka mēs viņu kaut kā nenovērtējam. Un tā ir tā sadaļa ar tiem jokiem, ka vienmēr jau tāpat apvaino it kā to nosacīti kaut kādu vājāko, vai tur komandas, vai basketbola ziņā, vai kaut kādā fiziskā ziņā. Un tā sadaļa man tā kā bišķi vienmēr, es tagad jau pieaugušāks kļūstu. Tad tu saka, komandas līderus neizjoko? Nu, netak, tā nav. Tā nevar būt. Vai? Nu, zin kā, nu, komandas līderus izjoko līderi. Nu, ja viņi savā starpā, teiksim, kaut kā. Jā, Okay. bet ja tev kaut kā tāda... Ceturtās maiņas džeks neizjokos Spruktu, kurš spēlē pirmajā maiņā, jā? Personas līderi, jo daži līderi ir tie, kas varbūt nav golu metēji, bet viņš ir... Neformālais komandas līderis. Jā, kaut kā, nu, mēs esam visi kaut kādi dzīvnieki, un tad tu nosacīt to vājāko vienmēr gribi kaut kā. Un tas arī, nu, es, ka tagad jau pieaugušāks kļūst, es kaut ko atceros, zinu, mēs tur izjokojām, nu, skolā vai tur kaut kur. Un tu vienmēr, tajā momentā tev likās, nu, kaut kā viņam, nu, protams, kaut kā. Tu nemaz nedomā, tev neliekas. Tagad tu domā, īstenībā viņš bija nosacīti vājākais vai kaut kāds tur, vai vajadzēja, vai varbūt viņš tiešām ļoti pārdzīvoja. Tajā jaunībā, tur, zini, to testosterons galvā, tu nedomā baigi tā. Tev liekas, pajokojām, kaut ko stulbu izdarījām. Bet tagad, kad pieaugušāks, man bišķiņ pat varbūt kaut kādā momentā, es mēģināju vienmēr būt, nu, neaiztikt varbūt, bet, ja tagad panalizējot, nu, tāpat jau tu vienmēr kaut kā, viņš ļoti slikti par to sajūtās. Tāpēc tā izjokošana, tā kā tu saki, mēs te savā starpā, kur, zini, nu, tā varam zirgojamies, piedurties. Jā, kaut ko, bet vienmēr jāpadomā, vai tas džeks, ja viņš ir bišķi kaut kādā ziņā par tevi vājāks, vai kaut kādā ziņā, vai basketbola, vai spēka, vai vecuma ziņā, un tu viņam sāks, nu, viņam būs nepatīkami. Vai tas ir to vērts? Nu, baigi paņem daudzi pie sirds, pēc tam tur, nezinu, ir tur, ka skolu samaina, tur vai klasi grib samainīt, vai tur pilsētu samaina. Jā, nu, baigi uzmanīgi ar šito sadaļu. Mēs tur jaunībā neaizdomājamies līdz tam, bet tā jokošana ir baigi tāda slidena lieta kopumā. Profesionālā sportā, ko es esmu pieskāries, kad tie kaut kādi, nu, tā grupa, kas varbūt arī, teiksim, kā mēs runājam, ne obligāti līderi uz laukumu, bet tā grupa, kas ir, nu, savā starpā tāda aktīvāka, un tad izjokošana pret kādu vienu vai, teiksim, nu, tā grupas sadalīšanās, kur ir, nu, teiksim, es runāju tīri pa hokeju šobrīd, kad, nu, viņi vienalga tie 20 cilvēki ir plus mīnus komandā, un tad tur kaut kādi 4 no vienas vai 3 un 3, un tad viņi viens otru izjoko vai kaut ko, un, ja tu spēj tanī komandas balansā atrast tos jokus uz kādu brīdi, kad viens spēj izjokot vienu un otrs spēj izjokot otru, bet saprotot, ka tas ir tikai joks, ir ļoti ok. Bet ja ir nonāk situācijas, kad, teiksim, kaut kāda grupa
kas ir, nu, tur 4 cilvēki uzsēžās kaut kādam vienam un turpina. Ja? Tas pat nav obligāti tur vienā dienā, vienā nedēļā, bet, teiksim, sezonas garumā, tad es domāju, ka tas kolektīvs ar pats pa sevi paliek indīgāks. Un, ja profesionālā līmenī, teiksim, nu, mēs visi esam, kā mēs runājam, mēs esam personības, mēs esam saprotam, un mēs to spējam kaut kā, nu, tā kā drusku pabīdīt malā, tad jauniešos un bērnos, ko es šobrīd esmu arī pieredzējis savā, teiksim, komandā, tas pārkāp robežas. Ja? Un tas, ja tas notiek pret kādu vājāku vai kādu, kas ir ne tik, teiksim, ne tik bērns vai jaunietis, kas nav tik vēl attīstījies un nespēja par sevīm pastāvēt, ja? Tas jau pāriet robežām. Viņš ir citādāks, jā, nevienkārši. Nu, atšķirīgāks varbūt no pārējiem. Atšķirīgāks no pārējiem, bet arī, teiksim, nu, tāds sevi nespēja tik ļoti apzināties un neietekmēties no tā. Visi jau ietekmējas. Arī tie augstākā līmeņa profesionāli, viņi kaut kādā mērā ietekmē, bet viņi tā kā nokrata to no sevi. Tu pareizi arī jauniešus briedums, tas ir baigi svarīgi. Viens nobriest ātrāk, viens vēlāks. Tas, kurš tāds briedušāks, viņš jūtās pārāks par tevi. Varbūt pēc 10 gadiem būs otrādāk, bet tajā momentā vēl ir tā. No? Tāpēc atkal tāds komandas kolektīvs, ka pārējie, nu, teiksim, es runāju tagad vairāk par jauniešiem, saku arī no savas, ir svarīgi, lai pārējie spēj arī novērtēt un būt komandas cilvēki, kad kaut ko atļaut, bet kopsumā neatļaut uz viena vājākā, teiksim, uzsēšanos uz viena vājākā. Tur, teiksim, tu redzi, ka tur 3 vai 4 visu laiku vienu bērnu vai jaunieti, savu komandas biedri, tos jokus izspēlē vienu, kaut kādā brīdī komandas vispār kodolam, komandas kādam personībām ir jāpasaka, viss, tas ir drusku pa tālu, nu, davai izbeidziet. Un, protams, tādā brīdī var rasties arī konflikti, kurus ir atkal cik spēj būt tie jaunieši, kas par to redz un iestājās, viņi spēja sev pastāvēt. Nu, tas ir atkal personības. Labi, kā tu kā treneris rīkojies? Tu aizēji pie tā, kas apvaino un saka, klausies, jau davai pietiksies. Tu aizēji pie tā, kuru apvaino un saka, klausies, nu ieliec viņiem pretī. Vai tu varbūt, nezinu, visas komandas priekšā tagad saka, Klau, čaļi, nu bišķiņi tevi pat rāk. Viss kopā ir svarīgs atkarībā no situācijas, atkarībā kāds tas ir sākums. Ja? Es saku, nu, kā trenerim, tas man arī šogad ir, es uzskatu, ka tas nav pieļaujams. Nu, tu zini, ka tas būs. Tu esi tam gājis cauri, tu esi zini, bet ir robežām jābūt. Ja? Tu, protams, brīdini gan komandu, visus, jā. Tu brīdini arī to individuāli to, kas to, teiksim, nu, cik līdz tevīm nonāk kā trenerim. Ja? Jo bieži vien lielākā daļa nenonāk. Bet es gribētu teikt, ka spēlētājiem tas nav, zin kā, atkal tā divdomība tā, ka, ja tu pateiksi, tad tu būsi kaut kā, nu, tā kā nodevējis vai tur tā kā, nu, nē, tur ir jābūt tai robežai. Tu drīksti iet un pateikt, tev nav jāsūdzas. Tu vienkārši izsaki to, ka tava tā zona ir nekomfortabla. Tāpēc, zinu, viņš tur sūdzās, esi sūdzam Bībeli vai vēl vis kaut kādas tādi. Nu, tas ir muļķīgi, ja? Un jaunieši toši, nu, visos laikos, bet to nespēja saprast, ka tā nav sūdzēšanās, tā ir vienkārši sevis aizstāvēšana. Un ja tev tavā kolektīvā un nav kāds vēl kopā, vai tu pats nespēji sevi aizstāvēt, tev nav jākautrējās aizstāvēt sevi un meklēt palīdzību pie tā, kas spēj tev aizstāvēt. Nu, tas nav jākautrējās. Tā kā mēs runājam, pēc 10 gadiem viņš tur sāks izaugt, būt labāks, ātrāks, un tad tu varēsi pats sev aizstāvēt. Arī kā Džeks, zin kā, piemēram, viņš tev atnāk, pasaka, tu pēc tam komandas priekšā nobar, visi tādi, nu viņš sūdzambībā. Viņu tāpat atstums, tad baigi, tagad saka, jābūt, nu... Tāpēc es prasīju to jautājumu, kā tu rīkojies, kā treneris. Tu neesi domāju, treneris kādreiz būt. Tu tik daudz jau saklausies no visiem, tu tās jautājumus. Nē, tiešām, ja? Nē, man vienkārši liekas, ka tu varētu. Nē, nu man tiešām liekas, tāpēc, ka tu uzdod tādus jautājumus par psiholoģiju, daudz esi viedoklis. Man psiholoģija patīk
kopumā, un kā tāda. Es vispār vēroju un vērtēju, kā cilvēki izturās, kā viņi reaģē kādās situācijās. Tas man patīk. Jā, es redzu, ka tu vēro. Interesanti ir psiholoģija, ka tu uzdod jautājumus, un tu saproti, bet otrs ir, ka tu saskaries ar to. Tad arī ļoti tu sevi sāc pārdomāt, to tu, Jānis, šobrīd vislabāk izjūtu. Es šobrīd to ļoti jūtu un domāju. Un par to, teiksim, ka tu viens ir tas, ka tu zini situācijas, otrs ir, ka tev jārisina viņas. Ja? Un tas ir divas dažādas lietas. Un kā tu spēj to visu uzklausīt, un mēs saprast visu, saprātīgas būtnes. Mēs saprotam. Katrā gadījumā ir tik daudz, vai ne? Protams, tur varbūt māma mājās vēl apmēram uzvilkusies, vienam tur brālis atnāks piekaut kaut ko. Klase, draugi. Un, tur ir... Par tevi, Jāni, pašu, kā tevi nesa cauri, ko tu esi nesa cauri, jo Žanis kaut kāds plējus ir tīns ar mašīnām. Žanis vispār noplicēja, kā viņi nesa cauri. To mēs vēl sagaidīsim, kā viņi rezeknē pazemoja. Tad lielākais, ne jau lielākais, pat es nevaru teikt lielākais, tāds, ko es saskāros, tas bija Amerikā, kad patika kaut kādi tur tādi, zinu, ka kaut kādās viesnīcās tur bija, es kā jaunais iegāju tādī NHL vidē, un tad bija tādi pāris, ko es sapratu, bet, teiksim, viena no tādām nešanām, ka tev kāds pa telefonu uz istabiņu piezvana un saka, nonāc lejā tur no front deska, tev tur vajag samaksāt kaut kādu rēķinu, ko tu neesi. Un tu sēdi, noliec to klausu, un tu saproti, kaut kāda pilnīgākā bet tā kā tu esi jaunais, tu tā kā noēji. Tāds, ja? Mazums kas, ja? Mazums kas, kur tu kaut ko esi sūdu sataisījis. Tā klasika. Jā, tā ir tāds, tu tur pieeji pie tā, viņš neko nezinām, skaidrs, un tu kaut kādu aci dažreiz uzmet skatu, kaut kādi tie vecie sēži, ja? Tu saproti, tu iznesi cauri, viss ja? Žāns tikko atcerējās kaut ko no Eurolīgas laikiem. Man vienkārši vienmēr likās šitie ļoti kaut kādi stulbi izgājieni. Nevis stulbi, bet tur botas sasien vai ko, es domāju, tu sēdēji tās botas, lai uzlikt, lai pēc tam kāds cits sēž viņas atšuņorē. Man likās, vienkārši, tas nav ne smieklīgi, ne tu savu laiku lietderīgi iztēri. Es vienkārši nesapratu, tā kā, es tā kā 15, 13 gados sapratu, bet kad kāds šito pieaugušo vecumā darīja, man likās... Baigi iedzīgi to plēju bija tīta ap to mašīnu arī. Baigā jēga, tā, ka mums baigā jēga. Tā lieta, pirmkārt kārtā mums bija maz gadi. Nesasmērējās mašīna. 18 nesasmērējās. Tīra, nebūs jāmazgā. Nenoputēja. Nenoputēja. Tad mēs vismaz visi kopā darījām, un pēc tam, man liekas, palīdzējām vēl viņam aktīvi. Tā kā vismaz kopīgs kaut kāds komandas darbs. Bet treneris iedeva iekšējums. Jauni mēs bijām, un es tagad atceros, nekāda loģika tam nav. Hokejā bieži vien, protams, kad salīdzinot ar pārējiem sporta veidiem, ļoti daudz no inventāra tu vari kaut ko izdarīt. Spēlēties. Ko izdara tev? Kas ir trakākais bijis? Pats trakākais. Slēpes nozakt. Ko tur Janka ar botām. Sveicien biatlonistiem. Janka bez slidām. Žāns ir biatlonistiem nodot sveiciens. Nē, tas jau, ka tā ir robeža pārkāpšanas. Teiksim, ka tu, zini kā, tu uz kaut ko, tu vari kaut ko izdarīt, bet tev ir jāspēj saprast, lai tas džeks paspēj vienalga līdz treniņam, līdz kaut kam, tikt atpakaļ, teiksim, tādas, ja. Bet, kas tik nav, teiksim, man pašam tā nav gadījies, viens no tādiem, ka tev, kaut ko no tavas formas, tu tā kā atnāc uz treniņu, tev ir forma, tu sakrāmē tur savā skapītī formu, un kaut kas no tavas formas nav, ko tev vajag iet uz laukumu, bet viņš ir nolikts tā, ka, ja tu apskaties pa istabu, tu vari viņu atrast, bet viņa nav tavā vietā, ja? Bet, atkal, tāds, kad paņem noslēp tavu formu, bet viņi ir aiznesti kaut kādā citā telpā mistenē, tas ir nekorekti, ja? Jo tas ir pat rāku, jo tu, teiksim, zini kā, tu meklē kaut ko, un tavs cimds ir, teiksim, tur nolikts tev tieši pretī, bet tā kā visi iziet, ja, tad tu viņu ieraugi. Ja? Tā kā smieklīgi, okei. Tādi kaut kādi bijuši gadījumi. Bet, ar hokeja formām var spēlēties daudz. Ir redzēti, ka džekiem uz asmeņiem uzliek lentu caurspīdīgo. Ja? Šis ir klasiskais, ko visi te sēžot ir stāstījuši. Jā, bet tur atkal traumas nepatīkams ar gūt, cik es saprotu, ja? Jā, noteikti. Vienkārši noliec uz acīm. Noliec uz acīm. It kā nē, bet var gadīties. Ja? Tur atkal tā robeža ir, ja, tāda. Kaut kādas tur, teiksim, nūjas aptīšanas, ko tu it kā negaidi, ja tavu tur mīļākā nūja,
tagad jau ir savādāk. Tagad ir tev 10 nulles, tu skaties vienu kaut ko izdarīt, tu viņu nomet, paņem nākošo. Ja? Agrāk, kad tikko tad bija tev 1-0, kur tu uztini uz treniņiem un tu ar viņu visu laiku trenējies. Nu, tu redzi, ka tev tur 10 kārtas lenti ir aptīti apakšā. Un tu saproti, ka tas treniņš tāds būs tāds, kamēr tu tini nos. Tādi sīkumi, jā. Saku, viņus var daudz stāstīt, bet viņi tādi nekaitīgi, kur tu saproti. Atkal jau, kā es saku, ja tas ir vienreiz tur kaut kādā pusgadā, tu pieņem, pasmējās, tu kādam citam kaut ko domā, kurš tas varēja būt, tu mēģini atšifrēt, ja? Bet, ja tas tev treniņu no treniņas... apvainojies reāli tā, ka apvainojies klaunu čaļu īpatrāku tagad, tā nevar. Man personīgi nav bijis tā, jā. Ir bijuši kaut kādas lietas, bet tā, kad man uzsēžās, nē, līdz tā, kad es... Kādu otro dienu zvanu no recepcijas iesnīcā. Jā, apmaksāt rēķinu. Tik traki nav bijis. Kā tev apcēli? Sākumā man apcēla visi šitie bagāti bērni. Bet tā ir īstenībā, es tagad aizdomājos, jo message kaut kādu pasaka, jokā arī jābūt kaut kādam messageam, bet, cik es esmu novērojis, jaunībā, īpaši tas trakums, bet es esmu pašpietiekams drausmīgi. Bet iedomājies, ja man bija tā, ka tev bija kaut kāds sākumā tā, ka nepatīkam, pretīgi. Ko tev darīja? Nē, apcelšana, pēc kurpēm smējās, nebija, man baigās tur krutā, ir kaut kāda basketbolā es gāju arī, tur bija tā kultūra, starp citu, nebija, tur atnāk tie, ja tev smejies pa otra drēbēm, bet tas ir normāli, ja tas bulisms, ja, tev botas nav tādas, tev krekls nav stilīgais. Mans bračka šitā aizgāja no basketbola uz volejbolu. Ja? Apcēl. Bet es zinu, kāpēc. Katrā sporta veidā savu kultūru, un tur ir, teiksim, švītiņi drusciņi pa daudz. Sapratāt? Tāpēc viņi tā, sapcīties, tagad man bračkas dēls gāja uz mašīnu, es viņu gaidu, un nāk Džeks pretī, vienkārši identisks. Un paiet garām. Tad 1:30 naktī kaut kādā Purciem rajonā, es domāju, kā? Pastos, tas nav, viņš iznāk vēl. Un viņi visi izstāst vienādi, reāli. Točam tie, tāpēc, ka tā ir. Ja tu uzvilks citu, tur nebūs tev tāda frizūra, nebūs tev tādas botas, nebūs tādas visu. Tu izcelsies, tāpēc viņi visi ir vienādi. Tam arī ir kaut kāda otra galēba, jau aizgājis. Tiešām viet pa ielu no skolas iznāk 10 džeki. Un visi vienādi. Kompānijas pēc uzpīpējām. Visiem būs vienādi tie mati, visi ir pilnīgi identiski. Tas jau bišķi arī. Un te tas stāsts, ka man bija, bet man bija tā, ka man bija nevis jāiedod apakaļ pa purnu, bet jāpalecās. Bija nepatīkami. Un es nekad, kad es esmu apcēlis, man viss nepatīkami, bet es esmu parasti aizstāvējis. Gan skolas kolektīvos, gan sporta kolektīvos, un īsumā 90% joku, un man te bija tāds apceļ vājākos. Nē, vājākie, garīgi apceļ tajā momentā to cilvēku. Ja tu esi stiprs, tu neapcēl. Tur tā var, te ir tas arī, par ko mēs runājam, asprātība, kas nozīmē asprāts. Tur ir tāda figņa, viņi tur dažreiz tur taisna, tādu idiotismu. Nebūs šito video. Nē, lai frīkstos arī kāds šitiem, bet ir pretīgas lietas, bet tas nāk no ģimenes un kultūras. Mēs taču redzam tos gadījumus, bet tas arī uz ielām. Un parasti tas bara instinkts ir tas primitīvākais. Man tagad visādiem, tā kā es neesmu tas, kas pērk tos jaunākos iPhones, tur stilīgākās drēbes, bet ja jūs gribat būt izcelties, būt līderi, viņš atšķirās, viņš ir outstanding. Nevis, jau bija tā kā visi, vai ne? Bet tā ir sabiedrības, tā teiksim, nevis, bet tā ir tā saindētā sabiedrība. Tur var arī sportāji citos pulciņos. Un tie līderi īstie, viņi neapceļ, viņi ir asprātīgi, kā Janka teica, personība. Un tur es esmu ļoti daudz jokojis, bet man arī ir tā, teiksim, piedurties. Bet viņš sap enerģiju zem vārdiem, ka tu vienkārši dažreiz džekam ir down garastāvoklis, tas viņu pieceļ. Davai, zini kā, kur tas, bet tas nekad nevar būt aizskaroši par drēbēm, par veselību, par frizūru, jā? Nē, tas to, ko mēs arī... Žanīt, tu nesapēmies ar tavu frizūru, ka tev dod? Tur jau tā lieta, ka ir svarīgi, man liekas, jokot ar to, kuru tu var būt vienādā tādā stāvoklī, vai tur finansiāli, vai prasmju ziņā, vai vienkārši kaut kādā, nezinu, testosterons, tev augsts un man augsts. Mēs jūtam, ka mēs abi esam gatavi, ja kas parubīties, un esmu gatavs ar tev augsts. Bet ja tu jūti, tur Džeks, viņš tāds mierīgāks, viņš var būt tāds kaut kāds, negribās tur teikt kaut kāds sievišķīgāks nekā, bet viņš tāds, tu zini, ka tu viņam pateiksi, viņš sēdēs visu dienu, vēl pēc tam domās, kas tā jūtīgāks. Jā, ar tevi mēs te varam sēdēt, tur rēkt, 20 raidījumu, es zinu, ka mēs paspēdīsim roku un aiziesim. Jā. Ir džeki, ar kuriem tu vari just, ka viņu nevajag labāk aizskat, tāpēc te ir tā robeža. Te ir tāds, ka jājūt ir tā jūšana, situācijas jūšana. Līderis nebūtu, bet ir jājūt, jo tā situācijas dažādas ir. Un nevar tā kā tups iet, tur uztaisam tur vienu šakāļu baru, un tas nabaga cilvēks, kas izgājis sabiedrībā, tikā puika vai tīneidžers,
Nē, jā, vislabākie, piemēram, man arī, ar kuriem es tur eju uz svariem, un es zinu, ka viņš tur jaudīgs, spēcīgs, un ar viņu var tur padirties un uzsist bišķi asini un jautri būs un tur un kaut kādu bišķi uzdabūt. Tādu interesanti, ka ir. Zin kā, bet ar tādiem, tagad saki, vai vājāki, vai kaut kādām par kurpēm, vai par lieko svaru, vai par augumu, vai tur, tas ir tāds jau, viņš to nevar īsti izmainīt. Viņš ir tur garš vai mazs vai tievs, viņš ir, ko tu smiesies par viņu, bet ja tu tur vari pasmieties, ka tas Džeks ir kaut kāds, viņš atnāca no rīta, tur kaut ko aizmirsa vai kaut ko stulbu izdarīja un pats par to nožēlo. Man pa šit, jā. Nē, pa mani ierēdz, ka es laiku kaut ko aizmirsu. Tur bija cita forma, dažreiz nebija izlases forma, tad mani pasi aizmirst uz ceļojumu. Nē, bet tas ir saprotami. Širo es atceros, Ants, man liekas, vienā izlases spēlē bija līdz zālē atbraucis bez formas. Jā. Tas bija kaut kādā Turcijā vai, man liekas, bija Turcijā. Kaut man nav forma, tie brauc pakaļ uz viesnīcu. Tur sastrēgumu kaut kādā. Sastrēgumu, jā. Bet pēc paspēja, man liekas, toreiz, vai ne? Sapnis vai murgi? Jā, sportisti. Man tikko pirms kādām 3 nedēļām es pamostos, ka es botus uz spēlēju. Tev ir tāda bijusi? Un es pamostos un tik slikta sajūta, tāds kauns. Es pagaidzi, jau sen nespēlēju, kur es varu aizmirst tāds, viss kārtībā, super. Zemapziņas sapni tur nāk. Jā, bet sapnī tas ir tāds sportista kaut kāda, iedomājies, tu profesionāls sportists atbrauc un tev nav. Kas ir vēl kaut kāds šitāds sportists sapni trakākie, kas vēl gadījušies kaut kādā? Man, piemēram, viss ir ok, tu ģērbies uz, sapnī, tu ģērbies uz spēli, tu ģērbies, un tu saproti, ka tu nevari aizšņorēt tās slīdes. Un visi iet no telpas ārā, visi iet jau uz spēli, un tu tas vaļā, un tu netiec uz to lauku. Un tu tanī sapnī mazliet pamosties, kā tā var būt. Ja? Tu it kā visu normāli dari, tu viņus aizšņorē, nav vaļā ciet. Vai tu saproti, visi jau izgājuši no telpas ārā, un tu tā daudz stresā pamosties. Tas tāds, man liekas, sportists tāds, ka tu kavē. Tu reāli kavē, bet kaut kad tu nevari kavēt. Kaut sapulci vai kaut kur, tāda arī kaut sapņi ir bijuši, ka tu kavē sapulci vai video vai treniņu, un pamosties, panikā, neko vēl nenokavē. Tas vēl bija, kad sportoja kaut kur. Jā. Divi sportisti, ja? Un Ants, kurš dzīvē formā aizmirst. Tev tāda sapņa nebija. Man bija sapņi, man debīliņi, tāpēc es visu laiku sapņoju, ka es Zino miljonu esmu vinnējis. Es pieceļos, un nav, un tad man ir tik sūdīga diena ir. Nenormāli, man tas bieži nāk, man nauda ir, es pieceļos nav. Grats kaut kāds jāgriež. Mēram dabūt to miljonu, šie debīlie sapņi. Nē, bet ir bijuši, ka tur, jā, un tie zemapziņas sapņi, viņi ir tāds bailes. Man ir tāda bijuši, ka tur, tu vinnēji spēli. Un tu saki, jā, kaut vai par Turciju, tu piecelies. Vēl jāspēlē. Mums otrādāk, mums tie sliktie, viņam tieši labiem. Nē, man arī bijuši, mēs tā pārbaudam savu formu 3 reizes, jā, un vēl kaut ko. Viņš jau nāk aslai formā, jā. Viņam pa otru. Kazino aizies. Kazino formu vinnēji. Džekpotā, jā. Labs. Bet atgriežoties atkal to, ko tu teici par tiem jauniešiem, tāpēc gribās vienkārši visiem jauniešiem, kas sporto, padomājiet par to, kāpēc jūs gribat apcelt galīgi vājāko, varbūt paskatieties uz sevi un padomājiet, ka tas īsti nav jūsu līmenis, meklējiet sev līdzīgos, nevis atrodiet vājākos un apceļiet viņus. Tā jūs augsiet, un tā jūs arī novērtēs pārējie daudz augstāk, nekā jūs meklēsiet vājāko savā komandā. Un vēl pieliekot klāt arī, es jums pateikšu jauniešus, ko es esmu novērojis psiholoģijā, visos, gan biznesos, gan sportos, tie, ka jūs, principā, viņš, ka tev bļauj virsū, viņš visu izstāst par sevi. Sapratu domu? Es apceļu tevi, teiksim, viņš īstenībā tas, pēdējā epizode gaidām, bet tie visi šitie bulī beigās ir tādi zaķpastāvs. Es domāju, ka tev atnāk tam bulijam pretī, piemēram, mēs tādi, čau, bye. Nē, tā kā viņi, ko tur apceļ otrā, īstenībā viņi raksturo sevi. Tikai viņi savus sūdus izvērš uz āru un mēģina uzgāzt citiem. Un to jums ir jāsaka. Un arī tas, ko es teicu, paies tu 10-15 gadi, tā kā es tagad sēžu, un es daļai tā kā nožēloju kaut kādas tādas lietas, kuras es neaiz ļauna prāta darīju. Man likās, Žana atvainojies. Nē, godīgi sakot, neko pat es tādu likās, toreiz nelikās tagad, bet
tagad jau, kad tu bišķiņ pieaugušāks, tu vari saprast, cik jūtīgi var būt vājākie, cik jūtīgi var būt meitenes, cik jūtīgi var būt jaunāki par tevi bērni. To jau nevar sev pārmesties jaunības gados, jo tu nezini. Tu jau tikai to savu dzīves pieredzi to saproti. Tāpēc tu te sēdi, lai to pateiktu varbūt kādam citam jaunētim. Kolēģi, man noslēdzušies jautājums šajā tēmā. Jūs arī esat dažādos līmeņos spēlējuši. Turīgi komandas biedri, mazāk turīgi, viens tur saņem tik, viens saņem tik, ja? Ir tā joku atšķirība arī, ka varbūt, teiksim, tur tie turīgākie, tur nezinu, tiem tie joki ir turīgāki. Viņam arī, teiksim, tur materiālā vērtība varbūt ir cita. Viņš tur, teiksim, nezinu, tev sadauzīs mašīnu tur ar beisbolu, nu, ja? Viņam tas liksies varbūt smieklīgi, ja? Varbūt, nu, viņš neapzinās. Nē, nu ir, jā, noteikti, ka ir, jā, un nu, ne jau tik varbūt rūpīgi, ka tev mašīna sadauzīs ar beisbolu, nu. Es kā piemēri. Ne, protams, bet, nu, tu dažreiz saproti, nu, tu redzi to atšķirību, jā, kad joku, teiksim, uztver joku drusku savādāk nekā tu... Joks ir dārgāks un joks varbūt lētāks. Es domāju, tādā materiālā vērtībā, vai ne? Jā. Žani, ir tā bijis? Es atcerējos vienu citu stāstu, ka mēs bijām nometnē tur pie Rīga Polsta, Rēzeknieši, un man atnāk 2 gadus jaunāki, 2 džeki, un saka, mums tur viens tas bagātā dēls tur nereāli apceļ tur Rēzekniešus tur un tā, viņi tur man pasūdzās. Jā. Es tas domāju, nu labi, nu aiziešu tur, nu pateikšu mušu, lai nu neapsaukā, nu aiziet pieklauvēja, atver durvis, viņam fāters tur taču bija viens no bagātākajiem tobrīd Latvijā cilvēkiem. Un es tāds saku, nu kur tas džeks? Viņš tāds man saka, nav te tāda džeka. Es tāds, nu es saku, nu nodot viņam, lai viņš tur Rēzekniešus aptuveni neesceļ. Stāstam beigas ir tāds, ka tas bija tas džeks, viņš nofēgoja, ka tas nav viņš, es nezināju, kā viņš izskatās. Un mēs tagad esam ļoti labi čomi ar to džeku. Viņš reāli man teica, ka viņš nav teicis neko, un es arī zinot viņu jau 15 gadus, 15-20 gadus, es zinu, ka viņš tiešām nevienu nekad neapsaukā, viņš ir ļoti pieticīgs, un visticamāk bija tā, ka viņš bija, tā, kā tu saki, vienā barā, ar tiem, kas tur, nu, es cik sapratu, pēc tam viņi tur vienkārši no ādažiem, jā, un viņa čoms bija tas, kurš tur izjoko, viņš tā kā vienkārši blakus stāv, nu kaut ko, nu kādreiz pasmējās, zin. Viņš it kā vienkārši ir nejauši iesaistīts tajā barā, kas apcēla, un viņi droši vien nezinot, kas tie pārējie, bet zin to, jo viņš ir bagātā dēls. Viņš saka, tas viņš tur, jā, nu, tāpēc, ka viņš ir garākais vai atpazīstamākais, un viņu novēl vainu, bet īstenībā es zinu, ka viņš ir ļoti sakarīgs džeks, un beigās jau tā situācija, nu tāda, tā kā... Nu, skaidrs, jā. Bet te atkal jāmāk tam džekam, kas ir tajā barā, arī pateikt tiem saviem čomiem, ka, nu, pietiek. Jā, bet mēs neesam tajā vecumā vēl varbūt tik pašpietiekami, plus pie tiem tie džeki, kur ir tie tur tādi trakākie, viņiem jau tas tāds ego testosterons, viņi ir tik tādi, ka to ar viņiem grūti sadīlot. Man liekas, pat vecāki netiek galā tādi. Kur nu tu vēl tur mēģinās, tad tur aizies kaut kādi kautiņi, un tev tādos momentos tev liekas, nu viņš dūlēs, labi, kādreiz pasmiešos, nu, ķipa, bet varbūt es neiešu tas, kurš tur sist un iesaistīties, bet, nu, ja es te esmu un mani neastiek, lai ir smieklīgi varbūt, nu, ķipa. Tev komandās turīgāki joki, nabadzīgāki joki, nav tā? Kaut kā beigās. Es te negribu dalīt, varbūt kaut kādās šķirās. Šis ir vienīgais tāds ar kaut kādu varbūt bagātumu un kaut kādu nabadzību saistītais. Bet, nu jā, droši vien, tā kā tu saki par kodām kurpēm un visiem šitiem agrāk drēbēm smējās. No, jā, tas tagad es saku, visi vienādi mēģina ģērbties, pat ja naudas nav, bet... jā, ir jau tur jaunākie kobis vai kas tur karī. Jā, es reāli. Nu, gan jau, ka ir kāds arī tāpat džeks, kurš atnāk un viņš... Ar pastelām. Jā, gan jau, ka vēl joprojām ir, bet liekas, ka tagad laikam tas ir mazāk, jo tas vidējais jau mūsu līmenis ir audzis, un visi jau dušien var atļauties bērnam nopirkt tur tās vienas botas, vienas džinsas. Agrāk jau bija, tagad saki, nu tur, kas bračkam bija, to arī nesā, vai kas humpolās, un citu opciju tev īsti pat nav. Nu, un tad kāds ir tāds tu esi, un par to smieties, nu, vecākiem tur bija kādas bija algas. Tagad jau, laikam, pat pa minimālu algu tu kaut ko jau tur vari atļauties sagrabināt, kaut ko nopirkt. Tās drēbes ir kļuvušas lētākas, algas ir lielākas, nu tā. Nu, es gribu domāt, ka profesionālajā sportā tā smiešanās par apģērbu jau nav tas izplatītākais. Tur jau, kā saka, izjoko daudz civilizētāk. Vefā par mani tur atceros smējās. Es biju jaunākais, tur Arturs Šenhls bija menedžeris, viņš par mani visu laiku piedūrās. Es tur arī tobrīd ģērbos kaut kā izaicinoši. Tu jau biji tur vietējais superstārs. Bet tajā momentā, kad tev 18 gadi un tu esi Vefā, tu varbūt negribi, lai pirms katru treniņu tur tavas botas noliek pa vidu un par viņām smējās. Tev tas posms šobrīd ir garām, ka tu tā ārišķīgi centies izcelties ar to, vai ne? Droši vien, ka vairāk, jā. Nu, es tāpat, es dažreiz tur kaut kādus, kaut kur mēs uz kādu fashion weeku aizējām, es tad varu saģēties kaut kā dūlējā. Bet, nu, jā, protams, ka tu esi jauns, tur brīvs, tad tev gribās tur kaut kādā veidā, man patīk tā izcelties. Tagad tev liekas, nu kas ērts,
Ievelku to skaidrs, ka kaut kādas drēbes tāpat varu uzvilkt mistiskākas par citiem vēl joprojām, bet tas nav vairs tādā ikdienas. Es arī reti kaut kur eju un tiešām man pārstāvēs tur pa mājām uz svariem un uz šejien nāk. Šeit es tā kā, ko es tur ģērbšos, tā kā kaut kāds klauns ar jums tas sēžot. Nākamajā epizodē mēs tev gaidām noteikti kaut kādā klauna tērpā. Man tas deguns ir atnesis. Pārsteidz mūs. Varbūt, bet neiedarās, man liekas, sporta vidē te baigi. Vat tas kāda Fashion Week, es tur... Tur jau NBA tagad bija jāņem piemērs no viņiem. Ja man dažreiz liekas, ka tas ir lielāks vai ne, tas notikums nekā pats spēle, kā viņi tagad ierodās. Ierašanās. Kuzmas sezonas sākumā pēc visas vēl tikai pelēku treņtērpu, es esmu pāri tam periodam un tā tālāk. Vienu brīdi, ja viņš šāv... Kad mēnesi viņš padzīvoja kaut kādā tur plus-mínus pelēkajā, bet tagad jau atkal plus... Žani, ka tu nākamreiz uz Ameriku aizbrauc, pasaka Russellam Westbrookam, viņš kleitu vairāk nevajag. Viņš jau bišķi nomierinājās. Pietiek jau. Lebrons ar vīnu arī nenāk vairāk tā kā pēc tā mūsu raidījuma. Tā kā, tas tu arī klausās. Protams, viņš tāpēc arī tu moš kāds atsāks runāt ar Lebronu. Varbūt, ka Lebronu, jā. Es ņem atļaušu sasvēst. Skaidrs, ka Lebrons arī mūs skatās. Kolēģi, saku jums paldies arī par šo raidījumu. Varbūt netik izklaidējoši, bet pietiekami tā informatīvi un izglītojoši, gribētu teikt šai reizē. Tā, ka saku kolēģi, jums arī paldies šai reizē. Ants Medens, Jānis Sprukts, Žans Pēners un es Jānis Celmiņš. Ar jums tiksimies jau atkal pēc nedēļas vai pēc 2, jo šai pavasarī es jau pirms tam jums solīju, ka mēs varbūt tiksimies nedaudz biežāk. Tā, ka gaidiet mūs, varbūt pat arī katru ceturtdienu jau. Tā, ka šai reizē paldies un tiekamies. Vislabāk! Uzdāvini karti, kas aizvedīs pie ideālās dāvanas. Ideālā dāvana ir kādā no Dominas vairāk nekā 170 veikaliem. Domina, lai sanāk! Par pirti! Par pirti! Par veselīgu dzīvi! Par dzīvi! Par gardu ēdienu! Par gardu ēdienu! Vitautas 100 gadu dzirkstošu minerālvielu. Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta